No 7. līdz 13. aprīlim dažādās vietās norisināsies starptautiskais īsfilmu festivāls Divas Annas, un festivāls notiks jau 27. reizi. Kopumā tā ietveros šogad tiks izrādīts vairāk nekā 100 īsfilmu no 25 valstīm. Uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas festivāla Divas Annas programmu. Direktora Laima Graždanoviča un Latvijas animācijas asociācijas vadītāja Anna Zača. Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt šorīt pie mums. No festivāla galvenā tēma būs ķermenis un miesa, aplūkojot cilvēku ķermeniskās robežas un maņas. Laima, jūs noteikti precīzāk varētu norakstot to kopējo mērķi un arī sajūtu šī gada festivālam. Jā, nu, ķermenis mums ir visiem, un, protams, ir ārkārtīgi svarīgi to redzēt pēc iespējas daudzveidīgāk. Viens no iemesliem arī bija šobrīd politiskie notikumi, gan Krievijas karš Ukrainā, gan arī politiskie notikumi Polijā, abortu aizliegumi, ķermeņa autonomija un arī daudz citi jautājumi. Un viens no mūsu mērķiem ir, lai mēs katrs paskatītos uz savu ķermeni varbūt nedaudz citādāk un iespējams arī pieskatos viens otram ar līdzjūtību un empātiju un prieku. Jā. Vai līdzjūtības un empātijas mums pietrūkst ikdienā? Es domāju, ka noteikti var vēl. Var vēl. Cik plaši un kas tad būtu tie būskākie uzsvari šī gada festivāla programmā? Nu, laikam īsumā jāsaka tā, mums ir 21 seanss šogad, attiecīgi tas ir diezgan daudz. Galvenie punkti būtu tādi, lai kaut kā koordinētu sevi programmā, ir tas, ka tātad mums ir konkursa programmas un mums ir šīs te fokusa programmas, kur mēs mēģinām pētīt tēmu ķermenis un miesa. Ko es vēlētos uzsvērt, ir tas, ka mums ir arī trīs programmas, kas ir veltītas vairāk visai ģimenei. Sestdien ir iespējams apmeklēt bērnu un jauniešu seansus, bet pirmdien, pašu pirmo reizi mums būs seanss, kas ir paredzēts tieši senioriem. Seanss kopumā ir visai ģimenei, attiecīgi gan jaunākie, gan arī varbūt vecākie ģimenes locekļi var ierasties, un mēs arī mēģinām skatīties uz cilvēku ķermeņa novecošanu, iespējams, no jauna skatu punkta, jo mēs visi novecojam, bet nevienmēr ir tā, ka mēs to gribam. Jā, nu nevēl, pie mums ir arī Latvijas animācijas asociācijas vadītāja Anna, un mēs noteikti gribam uzzināt, kāda ir animācijas vieta šajā festivālā. Šogad īpaši liela, sākot jau ar to, ka animācija ir veltīta vesela diena. Tas gan iepriekš neplānoti, bet ar animācijas režisoru un mākslinieku Vladimiru Lešovu iniciatīvu ir izveidota animācijas diena 15. aprīlī, kuras ietveros visas dienas garumā. Kinoteātrī Kā suns būs iespējams skatīties ļoti dažādas animācijas filmu izlases no visas pasaules. Tātad šo programmu nav gluži veidojis pats Vladimirs Lešovs, bet gan starptautiski nozīmīgi festivāla kuratori aizlienējuši. Un tad Vladimirs ir izveidojis tieši Ukrainas režisoru filmu programmu, animācijas filmu programmu. Un, jā, tātad es neatceros, no cikiem bija no rīta paša, kad ir bērnu seanss un beidzot ar vēlu vakaru Putin kaput filmas izrādīšanu. Tātad ir jānāk, jāskatās, ir bezmaksas ieeja, tikai biļets ir jāreģistrē iepriekš. Un tur ir tas kopējais aicinājums ir tātad visiem, kas dod skatīties, vienkārši ziedot Ukrainai sev vēlamā veidā tālūk. Un tad ir arī vairākas animācijas programmas, ko ir viena no viņām veidojas ir Laima, tā ir Signes Baumans animācijas īsfilma izlases, un tad mans veidotā konkrēti ir ķermenis un animācija, jo animācijā ķermeni var salaust, var pārvērst par absolūti kaut ko jaunu, un jā, ķermenis ir tāds... Tur tā uztver par ķermeni un miesu varētu būt tomēr citādāk nekā tādā? Absolūti, tieši tas jau ir tas interesantākais, ka vienu brīdi, kamēr pārgāja tas mimēzes, jeb realitātes atveidošanas posms, tad sāk jau to ķermeni izmantot kā izteiksmes līdzekli animācijā. Un tad tur ir ļoti dažādi veidi šajā programmā, kā tas tiek darīts. Mēs šobrīd redzām kadrus, tie ir kadri gan no filmām, gan arī no animācijas filmām. Un jāteic, kadri ir visnotaļ iespaidīgi, bet ja mēs runājam vispār par animāciju kā par žandru, kā jūs teiktu, kāda šobrīd ir tā vieta vispār mākslas pasaulē kā tādā? Jā, animācija ir medijs, kas ir ieņēmis diezgan lielu vietu gan mūsu vispār vizuālajā, audiovizuālajā realitātē mums apkārt, gan arī mākslas pasaulē. Tas ir izteiksmes līdzeklis, kas pārņem, teiksim tā, laikmetīgo mākslu. Un animācijas medijā tiek veidoti gan absolūti tradicionāli narratīvi darbi, gan
gan mākslas darbi, kuru vispār kaut kādu žānru vai piedarību kaut kam ir ļoti grūti noteikt. Jā, nu tradicionāli ir joprojām diezgan izplatīts tas uzskats, ka nu, animācija tātad bērniem, tātad piemērota bērniem, vai visas animācijas filmas, kas būs divās Annās, bērni varētu saprast? Nē, un arī divās Annās ir veiksmīgi izveidojusies tradīcija norādīt vecuma ierobežojumus izlasēm. Un arī animācija tik tiešām nav domāta tikai un vienīgi bērniem. Mums ir jābeidz šis stereotips kultivēt. Tas ir mans mūža darbs. Apsolos Latvijā šo situāciju labot. Jā, festivāls jau 27. reizi kārto starptautisko atzinību, pienesumu, atpazīstamību. Nu, godīgi sakot, ir tā, ko mēs arī labprāt mainītu, ka mūsu kā festivālu vairāk zina ārzemēs kā Latvijā. Un mēs labprāt gribētu... kā tas ir nācies? Tas ir labs jautājums. Anna arī ir strādājusi festivālā ļoti daudz gadus. Un, iespējams tas, ka mūsu festivāla kuratoru un programmētāju klātbūtni citos festivālos un arī iespējams programmu kvalitāti, vairāk rezonē ārpus valsts. Grūti pateikt. Nevis iespējams, bet absolūti. Programma kvalitāte ir tā, kas arī ir veidojusi divu Annu vārdu. Divas Annas var atļauties to, ko nevar atļauties citi festivāli, kuru mērķis ir geogrāfisks pārskats tam, kas ir saražots tur Eiropā vai pasaulē. Divas Annas var darīt, ko viņas vēlas ar savam programmu. Brīnišķīgi. Un es varu piebilst, ka arī tas, ka mums ir šie fokusa programmas un ķermenis un miesa, piemēram, šogad, mēs mēģinām īsfilmu žanru izmantot arī kā pētniecības rīku, kas nozīmē, ka vairākas no šīm programmām ir tiešām kā neatkarīgi individuāli kuratoru veidoti mākslas darbi. Un tik tiešām cenzūrai tur nav vietas, un mēs cenšamies darīt. Jā, starp citu, jūs sakat, nav šī geogrāfiskais rāmas uzlikts. No kuriem pasaules punktiem filmas, animācijas filmas varēs redzēt. Augties. Nu, te ir jāsaka, ka rāmi uzliek bieži vien finansējums, bet šajā gadījumā Eiropas finansējums nav noteicis 80% Eiropas filmas, tad līdz ar to ir Austrālija, ir Ukraina. Kas mums nav? Es taisnību sakot nevaru nosaukt tādu vietu, no kurienes nav tieši filmas. Jā, arī starptautiskajā konkursā es varu teikt, ka ir gan no... Mums ir gan filmas gan no Kongo, Argentīnas, no Āzijas. Nu, pilnībā visi kontinenti nav noklāti, bet varbūt kādreiz. Tāds plašs geogrāfiskais pārstāvniecība un noteikti arī tāds ražīgs un garšīgs saturs. Varbūt sarunas noslēgumā katra viena vai divas filmas, ko nu, noteikti vajadzētu noskatīties festivāla ietvaros. Jā, es domāju, ka ir jānoskatās par īsfilmām, var runāt seansos. Nāciet noskatīties pa vienai īsfilmai no katra seansa. bet jā, protams, ķermenis un animācijas ieteikšu savu programmu. Es kā programmas direktora, man liekas, izvēlēties vienu programmu, tas būtu tā kā izvēlēties vienu no bērniem. Bet es varētu teikt tā, ja jums interesē arī latviešu kīnā, noteikti apmeklējiet Baltijas īsfilmu seansus. Ja jūs esat kino gurmāni, apmeklējiet vidējā garuma filmu seansus, kas ir ļoti īpašs formāts, fokus ķermenis un miesa ir tiešām ar māksliniecisku un ar izsmalcinātu kvalitāti. Un kopumā vienkārši aiziet uz divasans.lv un atrodiet to, kas jums vislabāk patīk. Gan jauka izvēle būs grūta, bet noteikti atrast.